Otrais maršruts sākās Latvijas galējā ziemeļa punktā Ipiķos. Apturot Ipiķu un Augšēnu Valkas Apis un Alūksnes novadus, maršruts veda līdz pat Viļakas novadam Latgalē. Kopumā iestādīti 10 ozoli, kur turpmāk sargās mūsu zemi. Uz svinīgajiem pasākumiem bija ieradušies arī novada iedzīvotāji, viesi un arī mani kolēģi Baiba Bērziņa. Rujens novada Ipiķos pie pagasta padomes ēkas pulkstens 9:00 no rīta sapulcējies krietnes pulciņš ļaužu, lai vērotu, kā tiek iestādīti trīs spēku ozoli. Tos stādam domes pārstāvji, jaunsargi no Rujens vidusskolas kopā ar direktoru, kā arī čukuru dzimta no Ipiķiem. To nozīmē iespējams, ka sapratīsim pēc kaut kāda ilgāka laika, vai arī tad, kad pabraukājot pa Latviju, būs iespējams apskatīt vēl citus ozolus, kas arī iestādīti tieši šajā laikā, šajā dienā. Par godu gaidāmajai Latvijas simtgadēji. Pirmkārt, tiešām tas ir liels gods, kad es izvēlēts no Rujens vidusskolas skolēni ir viena no tiem, kas iestādīs vienu no šiem trijiem ozoliem tieši Rujens novadā. Tas sajūtas šodien liekas vairāk tā kā otra reize gadā, kad ir mums 18. novembrs un Latšpēļu dienas, ka tā nedēļa, ka tāda patriotisma sajūta ir. Arī Latvijas olimpiskā komiteja iesaistījusies akcijā apskauj Latviju uzrunājot sportistus, kuri labprāt atsaukušies. Latvija priekš manis ir, es varbūt neskatos Latviju, ka tai valdība vai kaut kas, kas notiek, viss, kas slikts, bet nu, Latvija priekš manis ir daba, tie paši skaistie ozoli un skaistie vasaras rīti un ziemas naktis. Tas priekš manis tā Latvija un protams, tādā svinīgā svētku reizē tas ir gods kādu svinīgu pasākumu apmeklēt un būt kopā ar visiem. Naukšēnu novadā ozols tiek stādīts pie kultūras namēkas, turpēc tam arī tiek ieskandināti baltā galdauta svētki, un iedzīvotājs cienās ar latvisku mielastu, medu, maizi un pienu. Mēs iezīmējam Latvijas robežu ar savu novadu, un mums ir tas gods šajā dienā iestādīt ozolu, spēku simbolu, savā zemē, savā novadā, un par viņu rūpēties, un es ļoti ceru, ka pēc 100 gadiem šeit atkal sanāks cilvēki kopā, un atkal varēs jau otro 100 gadu svinēt. Baltā galdauta svētki arī Apis novadā. Tur ozolu stādu folklorista Dāvju Ozoliņa, rakstnieku Linarda Laicēnu un Elīnas Zālītes zemē. Šeit arī savulaik ozolu alēja stādījis barons Delviks. Alēja savienojas Latvijā ar Igauniju. Ozolu stādīšanai nodeva Apis novada domes vadību daudz bērnu ģimenei, kur auga 4 dēli. Pats ir labi, visi. Aicinam daudz ģimeņu, kur izvēlēties. Jā. Tā noteikti piederība valstī. Piederība mūsu novadam, piederība arī Apei, kas savieno mūs arī Gauni. Caur Alūksnes novadu, kur ozols tiek stādīts Tempeļkalnu parkām, dodamies tālāk uz Vidzemes maršrutu pēdējo punktu, kurš gan atrodas Latgalē. Viļakas novadā akcijas apskauj Latviju ozols tiek stādīts pie Romas katoļu baznīcas. Visi priecīgi, ka mēs varēsim redzēt savu, ja bijas laiks redzēt savus kokus iestādītos un lai būtu Latvija vislabākā mums. Iekšlietu ministrijas un Latvijas valsts simtgades biroja akcija apskauj Latviju kopā pulcē lielu skaitu interesentu. Un kā atzīst organizatori, bez pašvaldību iesaistīšanās šāds pasākums nemaz nebūtu noticis. Praktiski nav tāda pašvaldība, kas būtu atteikusi, kas būtu teikuši, ka nevajag. Ir vairākas pašvaldības, kas lūdz, lai iedod pat vairākus ozolus. Bet mums tas simbols bija 100 ozoli un simtgadu. Līdz ar to, protams, kur ir novados vairāki ciemati, tur centāmies pēc iespējas iedot tos ozolus vairāk un simboliski mēs četrostos Latvijas tālākos geogrāfiskos punktos stādām trīs ozolus. Tas ir tāds simbolisks un ļoti, ļoti atsaucīgs pašvaldības bija.